Re, viss ēters ir te! Tumšos mitros pagrabos tagad arī augstumā un salā. Tā dienas vada tie nedaudzie cilvēki, kuri aizvien turpina dzīvot kara teju pilnībā sagrautajā Ukrainas austrumu pilsētā Limanā. Tā atrodas Donbasā un tuvu frontei. Šaušanas troksnis ir dzirdams nemitīgi. Bet te dzīvojošie saka, ka negrasās padoties. Limanā bija mūsu filmēšanas grupa Ina Strazdiņa un Ingus Graudiņš. Limana, kādreiz cilvēku pilnā strādnieku pilsētiņa, kurai cauri plūda viens no Donbasa centrālajiem dzelzceļa mezgliem, ir spokaini tukša un pamesta. Ielu malās daudz dzīvokļu nāmi ar sadragātiem sāniem, izrautiem logiem, salauzīti un nodeguši koki, tur, kur kādreiz bijuši apstādījumi. Limana, kas atrodas tuvu frontei, Krievijas uzbrukumos ir cietusi vairāk kārt. Vēl 2014. Gadā Krievijai sākot agresiju austrumu Ukrainā un arī tagad. Kopš kara sākuma apšaudīti nemitīgi, tagad no maija līdz septembrim to sagrābu un okupēja Krievi, bet dažus mēnešus tā jau ir atpakaļ Ukraiņu kontrolē. Šobrīd, kad esam šeit Limanā, visu laiku ir dzirdama fronte, visu laiku tālumā ir dzirdams artilērijas dunoņa, un, kā saka, vietējie iedzīvotāji ik pa laikam šeit arī atlido raķetes, vai tā būtu diena, vai rīts, vai nakts, un cilvēki ir pastāvīgās šausmās, un pavaroties šeit apkārt parādās absolūti briesmīga aina izpostītas dzīves, izpostīt nami, un par spīti tam cilvēki tomēr cenšas vēl šeit kaut kā dzīvot. Levans zāģē aplauzīta koka zārus, lai iekurtu krāsni un sasildītos. Elektrību sapostītajiem namiem, protams, nav iespējams pieslēgt. Līdz ar to pastāvīgi ir augsts un tumšs. Redziet, kā cilvēki dzīvo. 21. Gadsimts. Vai tad tā var? Vai jūs dzīvojat šajā mājā? Nē, privātmājā. Tur pāri ielai. Pusi mājas vairs nav. Pie blakus mājas Zinaīda mēģina saprast, kāpēc nevelk krāsniņa, kas iebūvēta pagrabā, iekšā veļas dūmi. Paskat, pa vidu trubai atrada šos, ledus un izdeģi un visi sodrēji iegāzušies iekšā. Bet mazā krāsniņa Zinaīdai, viņas meitai, mazmeitai, sunim un sešiem kaķiem, kas tagad patvērušies pagrabā, ir vienīgais glābiņš. 24. Februārā, kad bahnulo un asvadu... Jā, no 24. Februārā esam pagrabā. Vai kā mums te pagalmā uzsprāga, visi logi izbira. Un tā arī nogājām dzīvot pagrabā. Visu vasaru tur nodzīvojām. Šāva vienā laidā. Visur, kā redzat, saspridzināts. Pat logu rāmji lidoja laukā, lai gan ir no koka vai plastmasas. Viena pati no kāpņu telpas esmu palikusi. Pagrabā dzīvo arī 8-gadīga Nastja, kuru ar tēti Kirilu satiekam citas mājas saplosītajā pagalmā. Viņa ved mūs parādīt, kā izskatās lejā, kur dzīvo kopš aprīļa. Tumšās, miklās pagrabējās, kur vienkopus nomitinājušies arī citu dzīvokļu kaimiņi. Nastja te lejā nonesusi mīļo Lelli, Emīliju un citas mantiņas. Viņai šurden būtu bijis jāsāk mācības pirmajā klasē. Mūs ļoti stipri bombardēja un apšaudīja. Mājai trijās vietās lādiņi sagrāva jumtu. Viss tek, ir augstums vējš. Bija uzgājusi dzīvoklī, tur spainī ūdens sasalis. Ir augsti. Centīsimies ziemu pārdzīvot. Brīvprātīgie mums ļoti palīdz. Atved produktus, segas, spilvenus, krāsniņu atved. Visu, ko vien var, zāles. Pēc pāris stundām arī virzemē iestāsies tumsa, un šā viņa troksnis kļūs vēl skaļāks. Cik daudzi no agrāk teju 20 tūkstošiem cilvēku sagrautajā pilsētā ir palikuši, precīzi nav zināms, jo ik pa laikam kāds tomēr nolēmj aizbraukt. Bet palikušie, spītīgi turas, sakot, ka īsti jau nav kur iet, un arī tik daudz jau kas ir izturēts, ka arī šai ziemai negrasās padoties. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Limanas, Ukrainā.